Atsevišķi katliņš, ūdenī tur viena trešdaļa ielēja iekšā. Tad tur ielēja lauru lapiņu, ielēja pipariņus, vegeti. Tas ir viens. Otrajā mēs sagriežam sīpolas, marināts gurķīšs, desas, gaļa, vienalga ko. Tos visi satver kopā, tad kečup, samais tur sasilu. Tad, kad ir, un tad tu sāc vārīt to ūdeni. Un kam tas jau tas, tur, kur viss atceps, to vienkārši nolēc, viņš uz sildās un uzliec vienu grādu, uzlikt. Ne uz vienu grādu, bet uz to pašu. Tad, kad tu nomizo kartpalīšu, sagriež tas šelītes, tos uzvāru kartpalīšu, tad ar mīkstu, un tad visu laišu kopā. Un tad to kečupu, mano garšo vielu klātīmu olīvas un citronīti.